bija Rīgā. Nu, pavasars, pišķiņ vēsāks, atkal pavasars. Galvenais, ka tas pavasars ir jūs dvēselē un sirdī. Pārējais. Ah, snieg nav. Nu, par to droši vien runā tie, kam nav jāstūrē tās ietves. Droši vien, kas dzīvo daudz dzīvokļu mājās, tiem jau citādāk tas skats uz dzīvi. Bet kurināmais ietaupās, zābektā neplēšās, jo sāli neviens nebārstās, mašīnas arī tiek taupīts. Nu, kur vēl labāk? Nu, nekur. Un ziniet, visos laikos. Nu, zinātniekiem ir daudz augstprātības, jo viņiem liekas un viņi domā. Ko tad tu var domāt, ka tu dzīvo tikai neilgu laiku uz šīs zemes, kur ir ļoti, ļoti sen? Un vienmēr, padomājiet loģiski, ja tā zemeslode būtu apaļ cieta bumba, tad gan no cilvēku muļķībām šo daudzo tūkstošu gadu laikā viņi būtu vienkārši pārlūzusi uz pusēm. Bet tā nenotiek. Un tāpēc ir periodi, kuri laikā apmainās enerģiju vietām no poliem, pie poliem ir novirzis un paldies Dievam. Mēs atkal dzīvosim tālāk, bet pa vecam vairs nebūs. Un to, ko es saku, to apstiprina vācu zinātnieki, varbūt viņi ir vienīgie, kas šobrīd ir godīgi, kas nav prognozējusi kaut kādas muļķības. Latvija negrimst zem ūdens. Mēs ceļamies. Mēs ceļamies gan fiziski, gan garīgi. Un mēs mainamies, jo tā tālāk vairs dzīvot nevar. Un kāds man ir prieks par jauno paaudzi, kad patsmitnieki meklē atbildes, kad viņus vairs nevar nozumbēt, paldies Dievam, viņiem muļķības vairs nevar iestāstīt, un šodien meli ir acīm redzami. Tālāk mēs vairs nedzīvosim. Mēs to nevaram atļauties. Bet mēs tik un tā esam zemnieku tauta. Un tāpēc mēs dzīvosim kā zemnieku tauta. Mums ir šī brīnišķīgā vieta, un Latvija ir lielāka nekā Holanda, ar šo fantastisku spēcīgo enerģiju un ar šiem brīnišķīgiem cilvēkiem. Labi vienmēr ir izņēmumi. Nevis ir brīnišķīgi. Un nevis ir tā, kā izskatās. Bet arī šobrīd jums nāk zīmes. Arī šobrīd jūs redzat. Tikai nebaidaties no tā, ko jūs redzat. Mums ir brīnišķīgi dakteri. Mums ir nekam nederīga sistēma. Bet to jau var mainīt. Mums ir arī brīnišķīgi skolotāji. Un par to brīnišķīgi es saku jaunajai paaudzei. Jo es esmu tas vecās paaudzes cilvēks. Un manā jaunībā par skolotājiem gāja tie mācīties, nekas citur netika iekšā. Tātad pedagoģija bija vienīgā vieta, kur nebija konkurss. Man vēl palaimējās matemātikas skolotājs no Latvijas laikiem. Fizikas skolotājs, kas tiešām... Nu, tur kaķi, neko nevar darīt. Viņi ir visur, kur es esmu. Un arī šorīt autostacijā, autostacijas kafēnītes kaķis nāca ar mani sasveicināties. Un pat nokrit uz muguras un parēdēja vēderiņu un parēdēja cik, nu skaties, es taču esmu labs. Labs un skaists. Piecēlās un acīs paskatījās. Nu, kaķīši arī jāmāc, neko nevar darīt, viņi jau mūs saprot. Tad priecājieties par to, kas jums ir. Tas ir galvenais, kas šobrīd ir pats svarīgākais. Runāsim un domāsim par to, kas mums ir, jo to, kas mums nav, mums noteikti nevajag. Mums ir veselas galvas, rokas kājas, un mēs varam kustēt. Un jaunajiem un bērniem mēs palīdzēsim atrast savu vietu šai pasaulē, šai Latvijā. Mēs tā kā esam vienoti, ja gribam.